Re, viss ēters ir te! Notiekošais ir nopietna ģeopolitiska krīze. Ir jāsaskaņo tālākā rīcība šo draudu pie Eiropas Savienības austrumu robežām novēršanai. Ar šādu vēstu šodien vizītē Latvijā, kā arī Lietuvā un Igaunijā ieradās Polijas premjerministrs Mateušs Moravieckis. Vairāk stāsta Gints Amoliņš. Polijas premjers Mateušs Moravieckis šodien Rīgā tikās ar Latvijas valdības vadītāju Krišjāni Kariņu. Polijas premjers šodien vienais otrs apceļoja visas trīs Baltijas valstis. Jau rīta pusē viņš ieradās Tallinā un tikās ar premjeri Kaju Kallasu. Pēc tam ap pusdienu laiku Viļņā ar Lietuvas premjeri Ingrīdu Šimonīti. Un pēcpusdienā ieradās šeit Latvijā, lai ministru kabinetā tiktos ar savu Latvijas kolēģi. Moravieckis notiekošo reģionā raksturojas kā ģeopolitisko krīzi vairākos flangos, kas var turpināties mēnešiem un kura savots ir Krievija un Baltkrievija. Acīm redzamākā migrācijas krīze, par kuras veicināšanu kā hibrīdu uzbrukumu tiek apsūdzēts Aleksandra Lukašenko režīms. Bet arī Krievijas militārās aktivitātes pie Ukrainas robežām, enerģētikas krīze, kā arī dezinformācijas vēršana pret rietumvalstīm. Mianoviče riziko ataku. Mums ir jāapzinās šie riski un draudi. Jāapzinās, ka pastāv reāla iespēja, ka NATO austrumu flangam un Eiropas Savienības ārējai robežai tiks uzbrukts dažādos veidos. Ar Kariņa kungu un ar citiem līdzīgi domājošu valstu vadītājiem mēģinām brīdināt pārējās valstis, jo šie draudi ir ļoti skaidri. Mēs esam pārliecināti, ka tikai kopīgiem spēkiem spēsim mazināt šos draudus, deeskalēt situāciju. Moravieckis arī teica, ka Lukašenko režīms svētdien transportējis migrantu grupu no Polijas robežas uz kādu sadalvu centru, lai tālāk tos sūtītu uz Baltijas valstu robežām. Kariņš kā labāko risinājumu šai krīzei nosauca Baltkrievijā esošo migrantu repatriāciju uz viņu dzimteni ar ANO starpniecību. Šis ir koordinēts uzbrukums, kas izmanto trešo valstu pilsoņus un cenšas panākt, ka viņi iekļūst Eiropas Savienībā pāri Polijas, Lietuvas un Latvijas robežām. Ja Baltkrievijas vadībai, režīmam, bija doma, ka kaut kādā veidā varētu destabilizēt vai sadrumstulot Eiropu, šis nav izdevies. Faktiski mēs vērojam, ka notiek gluži pretējais process, ka Eiropa šobrīd savalkas ciešāk kopā. Līdzīgs vēstījums kā Latvijā Polijas premjeram šodien bija arī Tallinā un Viļņā. Moravieckis norādīja, ka ar šī brīža sankcijām pret Baltkrieviju nepietiek un Polija ir gatava stingrāku noteikšanai. Cita starpā robežu kontrolas punktu slēgšanai ar Baltkrieviju. Lai pārunātu reģionu ģeopolitisko situāciju, Moravieckis nākamajās dienās plāno doties vēl uz vairākām Eiropas valstīm. Gints Amoliņš, Krišjāns Leitis, Latvijas.